brīvi neko nelaid vējā, esi blakus un nepaliec lejā, dzīvi svini jau šajā vējā, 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 yeah! Let's go! Vai tu to jūti, vai tu to jūti, vai tu to jūti, kad dzīvo ar pilnu krūti, vai tu to jūti, vai tu to jūti, vai tu to jūti. Klausies, ko tev stāstīšu. Lāčplēs ir no lāča mātes dziļā mežā piedzimis, kur tā tēvs kāds dievu svētīts, vientulībā dzīvojis. Tas no mātes lāča ausis un ar spēku mantojis. Ja nu kāds tam lāču ausis cīnīdamies nocirstu, lielais spēks tai pašā brīdī, tad ar viņu atstātu. Tagad ej, es esmu galā, pateicības negribu. Labi, kungs, tā arī darīšu. Sirds saujā. Nu, sieviņa, saka, kas uz sirds. Mans mīļais, saki, ko gan tas lai nozīmē? Dažu reizi nenovilši, skumjas mani grūtina. It kā bailes sirdi pārņem, lai gan pati nezinu iemesla, par ko tā notiek. Es jau esmu laimīga. Ak, tik laimīga, ka baidos vai tik kaut kas nenotiks, kas var traucēt mūsu laimi, mūsu dzīvi izpostīt. Neuztraucies, mīļotā sieva. Kas nu tas varētu būt? Kas tu esi un kā labnācis? Melnais brīvnieks ciemā nāc. Aha, tad nāc! Kālu daži tur kaimiņu mājās veicās. Labi, mēs nesen pārdevām 2 zirgus. 2 zirgus? Kam? Cūkas mēs paši kausim nost. Vai, cik labi. Peķis. Gan. Tā vajag. Tieši tā. Es jums piedāvāšu tēju. Vai, paldies. Laimjot, viņa nevajadzēja savai ielēt. Nu neko, tu pasēdi atpūties. Tev garas kaujas priekšā. Lūdzu, paldies. Lāčplēs, nāc ar spēkiem mēroties. Jau nu beidz te jokus dzīt. Laikam tikai nieki tā lielā spēcība. Jau nu beidz ar manī nerunā tā. Ha! Tu mani sadusmoji. Ej, nu ej! Mana stiprās lāča ausis. Lāčplēsi, nāc ar spēkiem mēroties. Tagad ceļ. Jā. Pagaid. Pagaid. Es taču nezinu no galas, es domāju, ka es zinu. Klausi? Nu nokrīti.